Man liekas, es esmu izvēlējies pašlabāko un visiedvesmojošāko priekš sevis darbu. Lai radītu kādu ļoti jauku kompozīciju, sev saprotam. Noteikti nevajag man redzēt kartupeli, lai saprast, kas notiek. Un ko mākslinieci gribēja pateikt? Triepjot otu uz šī audekla. Man arī nevajag sauli apaļu ar stariem uzzīmēt šeit pussaulīti, lai es saprast, ka tas ir saulriets. Mūsu māja. Rezentē. Glēdzi kalkoli. Daina. Riņķi. Mūsu māja. Tiekamies izstādē. Tu šito pusi ņem sev, paņems bišku uz augšu, šitādā veidā, lai apakšā reini mikauka. Man nav, man te... Pagā vēl biškit paņem, šita jau ļaujā šitas ir. Paldies tiešām Dainai Riņķai par iedvesmu un Jāpiņa būs vēl kāda glezna, varbūt sanāks tikpat labs gabals. Es redzēju vienu ar smagajām mašīnām un āboliem. Yes. Ļoti labi, tā bija tāda paša mērķīte, kas to visu tagad, man liekas, salika tā kopā.